Jā, tālāk. Priekšā tādājs mums Rīgas Republikas pilsētas domas nav deputātas saturs likums, vienkārši pēc balsošanas ir iespēja deputātam izteikties par balsošanas motīviem. Es vienkārši, es, protams, nobalsoju par, bet es aicinu deputātus nemudināt cilvēkus nekot savus īpašumus vienalga, vai tā ir privāta personība, vai tā ir valsts iestāde. Tas to gan es vienkārši aicinātu. Jā, paldies. Tātad desmitais jautājums. Nē, bija desmitais. Vienpadsmitais. Kas tur tur bija? Vienpadsmitais. Par pamatlīdzekļu nodošanu Jumpuros pašvaldības aģentūrai. Lūdzu. Tātad, kurš kaut ko grib pastāstīt? Kas bija mūsu pašvaldībai palicis vēl? Jā, nu jau pašvaldības īpašumā ir ļemšī, izmantot faktiskā aģentūra. Nu jā, tas ir īsumā. Un tas jānodod no pašvaldības bilētas aģentūras bilācijā. Jautājumi ir? Jautājumi nav. Kas ir par šādu lēmumu uzbalsošanu? Kas ir par? Paldies. Tretī, atturas. Nav paldies, vienbalsīgi. Tā, 12. Tā. Par valsts īpašumu esošo neprivatizēto dzīvokļu īpašumu numur 1 un numur 3 dzelzceļa ielā 1 Jumprava, Jumpravas pagastā Lielvārdes novadā pārņemšanu un nepārņemšanu Lielvārdes novada pašvaldības īpašumam. Lūdzu. Tātad kurš ziņo? Vite? Nē, Līga? Lūdzu. Valsts nepastāvē īpašumu, es gan regulāri aizdījos gados dzīvokļu 1 un 3. Man ir priekšlikums nepārņemt, ka šis īpašums ir nekopts, ļoti sliktā stāvoklī izīrēts ar īpašiem īrniekiem. Un, ja mēs šo dzīvokļu vienkārši pārņemt, mums radīsies ļoti liela finansiāla ieguldījuma. Lai valsts turpinās. Lai valsts turpina apsaimniekot visi kā. Jo visi sako, ka puslīdz vērtīgie īpašumi, un kur dzīvo puslīdz apzīmīgi īrnieki, sen jau ir privatizēti. Tā kā viņiem ir palikuši tikai tie, kur ir nolaisti un kur dzīvo tādi, kur nemaksā. Ja? Un tad viņi visu laiku nebitīgi cenšās varbūt tādā pašvaldību. Jā, tas arī. Tad ir mudinājums kādu kopu un kādu nekopu. Vēl reiz nesaprotu. Tad ir mudinājums kādu kopu īpašu un kādu nekopu, ja kādu asādu nekopu. Nesaprotu, tu secini. Šie dzīvokļi. Katrā gadījumā tā jau, kā teica arī Zariņas kundze, un kas mums ir bijis visu laiku no pieredzes, zinu, ik regulāri, pa kādam laika sprīdiem valsts cenšas savus pilnīgi nevajadzīgos īpašumus uzgrūst, teiksim, latviski pašvaldībai, bez jebkāda finansējuma, un tūlīt tikai pašvaldībai, tas sākas tekoši jumti, logi, nīras parādi, nu, vispārējais. Nu, viņi jau ir diezgan tuvo arī stāv, nu, tā daļa, kuru apdzīvo īrni. Tur divi jau ir privicē. Labi, tātad ir priekšlikums balsot par pirmo variantu, ka nepārņem šos dzīvokļus īpašumā. Jā, nav iebildumo. Kas ir par to par pirmo variantu, lai mēs nepārņemam šos valsts dzīvokļus īpašumā? Kas ir par? Tā, paldies. Pretī, atturas, nav tātad vienbalsīgi.